Saeimas budžeta komisijas piedāvātajā atbalstā hipotekāro kredītu ņēmējiem bankas kritizē teju visu. Uzdot šādu atbalstu administrēšanu bankām neesot pamatoti un tās ar uzdevumu netikšot galā. Turklāt atbalsts neesot mērķēts, jo ieguvēji būs arī turīgākā sabiedrības daļa, kurai šāds atbalsts nemaz nav nepieciešams. Vismaz SEB bankā tas nozīmē, ka mums būtu šī nodeva jāizdala un jāaprēķina gandrīz visiem mūsu kredītņēmējiem. Mēs runājam par 90% no aizņēmējiem. Bankas draud, ka šāda veida atbalsta ieviešana ietekmēs visu nākotnes kredītu tirgu Latvijā, to padarot vēl nepieejamāku. Un līdz ar to cietīšot visu uzņēmēju darbības vide. Lai notiktu izaugsme, ir nepieciešams finansējums vairāk un lētāk. Jautājums, šis lēmums palielinās finansējumu pieejamību un padarīs viņu lētāku? Atbilde ir nē. Vai tas atļaus papildus piesaistīt investors? Atbilde ir nē, jo padarīs Latviju nepievilcīgāk. Atbildīgās komisijas vadītājs Jānis Reirs arī uzklausot banku kritiku, negrasās atkāpties no priekšlikuma šādā veidā atbalstīt kredītņēmējus. Šī ir kārtējā reize, kad bankas mēģina iebiedēt sabiedrību, un šiem biediem nav pamata. Bankas darbojās privātā tirgu un, varbūt atbrīvojot šo tirgus daļu, parādīsies spēlētājs. Lietuva, reaģējot uz šā gada banku straujo peļņu pieaugumu saistībā ar procentu likmju kāpumu, jau noteikusi solidaritātes nodokli savām kredītiestādēm. Paredzēts, ka tas valsts budžetā ienesīs vairāk nekā 240 miljonus eiro, un lai gan pirms dažiem mēnešiem tas būtu šķits vēl pavisam nereāli, Latvijas Komercbankas Saeimas piedāvātā atbalsta vietā tagad rosina labāk rīkoties līdzīgi kā Lietuvā un tās aplikt ar papildu nodokli. Mēs tomēr mēģināsim iet vēlreiz un runāt ar politiķiem, lai ir risinājums, kas ir pieņemums gan mūsu bankai, gan visām bankām. Galā, ja runa par naudu, bankas ir gatavas maksāt nodokļus un tālāk jau kā to naudu sadala, tas būtu jautājums valsts institūcijām. Saeima par atbalstu kredītņēmējiem turpinās lemt jau šonedēļ, otrajā lasījumā. Lai atbalsts stātos spēkā, lēmumam būs nepieciešams atbalsts vēl arī trešajā, galīgajā lasījumā. Krišs Kairs, Ints Ivans, Latvijas televīzija.